Re, viss ēters ir te! Rīgas doma apstiprinājusi galvaspilsētas šā gada budžetu. Tas gan tiek saukts par tehnisko budžetu, jo Saeima vēl nav pieņēmusi jauno valsts budžetu. Un attiecīgi pašvaldības savos plānos vēl nevar ierēķināt tām prognozēto iedzīvotāju ienākumu nodokļu daļu. Tādēļ šodien apstiprinātajā budžetā papildu finansējums paredzēts vien dažām neatliekamām politiskajām prioritātēm. Tiesa domas priekšsēdētāja deputātu un pašvaldības darbinieku atalgojumu palielināšanai budžetā vieta ir atradusies. Turpina Ģirts Virbulis. Jaunajā galvaspilsētas budžetā ieņēmumu plānota 1,17 miljārdu eiro apmērā, kas ir par 140 miljoniem eiro vairāk nekā pērn. Tiesa, pieauguši ar izdevumi. Tie šogad plānota 1,26 miljārdu eiro apmērā, kas ir par aptuveni 73 miljoniem eiro vairāk nekā pērn. Papildus finansējums budžetā šobrīd paredzēts tikai tām pozīcijām, kurām to nosaka kāds ārējs normatīvs regulējums, piemēram, minimālās algas un skolotāju atalgojumu palielināšanai, ko paredz likums. Tāpat tiks finansētas tās domas prioritātes, kuras tika pieņemtas jau pagājušajā gadā, piemēram, dziesmu svētku norisei nepilns miljons eiro, pasaules hokeja čempionāta rīkošanai 700 tūkstoši eiro un Rīgas satiksmei 150 tūkstoši eiro. Citas politiskās prioritātes šajā budžetā nav, tāpēc arī mēs to saucām par tehnisko vai tādu pagaidu budžetu, jo tad tās mēs varēsim iekļaut tikai tad, kad jau būs Saeima pieņēmusi valsts budžetu. Saskaņā ar prognozēm pēc valsts budžeta pieņemšanas Rīgas doma varēs dažādām prioritātēm atvēlēt vēl 95 miljonus eiro no pašvaldībai pienākošās iedzīvotāju ienākuma nodokļa daļas. Tiesa, domas iestāžu kopējās prioritātes ir aptuveni 145 miljoni, tādēļ sāpīga griešana būs neizbēgama. Taču pilsētas mēra, deputātu un pašvaldības darbinieku atalgojumu palielināšanai līdzekļi atradušies jau tagad. Algas tiks celtas arī citiem pašvaldības nodarbinātajiem, toskait skolotājiem un mediķiem, un kopējais pieaugums algu fondam 32,4 miljoni eiro. Staķis skaidro, viņa alga bijusi jāceļ, lai varētu paaugstināt arī citu pašvaldības darbinieku algas, kuras piesaistītas mēra atalgojumam. Citādi pašvaldība riskējot zaudēt darbiniekus. Piemēram, ja departamenta direktors vada 400-500 cilvēku kolektīvu, viņš ir augsts līmeņa speciālists, kurus ļoti labprāt pārvilina arī privātais sektors un īpaši pārvalžu vadītājs. Diemžēl šāda pieredze pagājušajā gadā bijusi nevienreiz vien. Tieši algu palielināšana šodien domas sēdē raisīja vislielākās debatas. Šeit ir acīm redzams interešu konflikts. Kā tā var būt, ka deputāts balso par savu atalgojumu, mērs, es ticamāk, balsos par savu atalgojumu, vicemēri balsos par savu atalgojumu. Par ko mums tagad pieliek atalgojumu? Tieši par ko? Pārguruši esam? Kā? Es varu pateikt tikai vienu nentam komisijam un bezjēdzīgiem sanāksmēm. Tas gan, tas jā. Bet par to nav jāmaksā, par to jāatņem. Interesanti ir tāds saskaņas pozīcija, ka šeit viņi saka, ka nevajag nekam palielināt, bet tajā pašā laikā tieši Jūrmalas domē jūsu deputāti nobalsoja par to, ka vajag maksimālo programmu. Pēc skaismīgajām debatēm ar 33 balsīm par un 20 pret lēmums par algu palielināšanu domē tika pieņemts. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.